Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā. 1. Sākumā novērtējiet situāciju. Pārbaudiet, kāda veida bojājumi ir radušies pēc suņa iznīcināšanas. Ja kabelis ir bojāts, noteikti noskaidrojiet, vai tas ir tikai ārējais slānis, vai arī iekšējie vadi ir cietuši. 2. Pārliecinieties, ka planša ir atslēgta no elektrības avota, pirms uzsākat jebkādas remonta darbības. Drošība ir pirmajā vietā. 3. Ja kabelis ir bojāts, jums būs nepieciešams jauns kabelis. Varat veikt bezmaksas diagnostiku, piezvanot profesionālam tehniskajam speciālistam, kurš var novērtēt bojājumu pakāpi un sniegt jums precīzu informāciju par remonta izmaksām. 4. Ja esat nolēmis veikt remontu paši, iegādājieties atbilstošu kabeli, kas atbilst jūsu planšai. Parasti to var atrast vietējos elektrības veikalos vai tiešsaistē. 5. Tagad, kad jums ir nepieciešamie materiāli, sāciet ar vecā kabeļa noņemšanu. Izmantojiet skrūvgriezi, lai atbrīvotu planšu no tās korpusa un piekļūtu bojātajam kabelim. Rūpīgi noņemiet veco kabeli, ņemot vērā, kā tas bija savienots, lai vēlāk varētu to pareizi pievienot jauno. 6. Ievietojiet jauno kabeli, pārliecinoties, ka tas ir pareizi savienots. Izmantojiet elektriskās lentes vai citus drošus savienojumus, lai nodrošinātu, ka kabelis ir stabils un nekad neizkristu. 7. Kad kabelis ir piestiprināts, uzmanīgi salieciet planšu atpakaļ kopā un pārliecinieties, ka visi skrūves ir stingri nofiksētas. 8. Pirms plānojat atgriezt ierīci darbībā, veiciet vēl vienu pārbaudi. Pārliecinieties, ka kabelis nav saspringts vai nospiests, un ka visi savienojumi ir droši. 9. Pēc tam pievienojiet planšu elektrības avotam un veiciet testu, lai pārliecinātos, ka viss darbojas kā paredzēts. Ja ir kādas problēmas, nekavējoties pārtrauciet ierīces lietošanu un sazinieties ar speciālistu. 10. Ja jums nav laika vai pieredzes remontēt paši, varat izmantot pakalpojumu saņemšanu pie durvīm. Daudzi remontdarbnīcas piedāvā šo opciju, kas ļauj jums ērti nodot ierīci profesionāļiem, kuri to labos jūsu vietā. 11. Pirms remonta uzsākšanas noteikti lūdziet piedāvājumu. Tas nodrošinās, ka jūs zināt, kādas izmaksas ir jārēķinās un varat plānot savu budžetu. 12. Kad remonts ir pabeigts, pārliecinieties, ka esat apmierināts ar rezultātu un ka planša atkal darbojas kā jauna. Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā.